Metāla apstrādes nozarē darba process ir kļuvis digitāls. Ražošanā aizvien vairāk tiek izmantots arī mākslīgais intelekts. Pēc speciālistu domām, tieši šis apstākls jau pēc 9. Klases absolvēšanas mudina jauniešus izvēlēties mācības inženiertehniskajā jomā. Tātad jaunieci ne tikai virpotājs, frezētājs, metinātājs, viņš jau mācās digitālā vidē, viņš strādās pēc tam digitālā vidē. Dabiski daudz darbi ir palikuši arī tādus, kā mēs pazinām iepriekš, bet arī tā vide mainās. Mašīnu būvēs un metāla apstrādes rūpniecības asociācija norāda, ka šogad visā Latvijā profesionālajās skolās un tehnikumos ir veiksmīgi nokomplektētas metāla apstrādes programmu mācību grupas. Komplektācija pietiekam labi. Cits stāsts vai visi tiek līdz galam. Tā interese ir, bet mēs dabīgi strādājam, lai viņi nepazūst un būtu vēl lielāk. Puiši vienmēr ir bijuši tādi, kas nāk, viņiem kaut ko vajag pataustīt, viņiem kaut ko vajag padarīt, un tajā brīdī, ka viņam iepatīkās kaut kāda viena lieta, viņš pie tās arī paliek un viņu turpina attīstīt. Tehnoloģijas man patīk. Man tētis ir inženieris, tā kā varbūt es varētu, jā. Es, piemēram, no Lego visas tādas ierītas taisu. Jā, es nākotnē varētu būt inženieris, jā. Šobrīd metāla apstrādes nozarē nodarbināti aptuveni 25 tūkstoši darbinieki. Pievienotā vērtība no nozares kopējā apgrozījuma ir 33%, jeb 830 miljonu eiro. Ir nevis konkurence uz darba vietu, bet otrā darba devēja jau faktiski konkurē par kvalificētiem speciālistiem. Protams, paliek spēkā nosacījums, ka tam speciālistam jābūt tiešām kvalificētam ar labu attieksmi. Eksperti norāda, ka jauniešiem lielākais klupšanas akmens mācību procesā ir vairs zināšana trūkums matemātikā un fizikā. Tādēļ šos priekšmetus iesaka mācīties padziļināt jau skolas solā. Ilze Daukans Terģi, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.